Radīšu, kā mēs uzliekam failus priekš glitteriem. Sākumā mēs ieejam iekšā IPH'ā un nolādējam mūsu glitter failus. Šajā gadījumā glitters visdrīzāk būs divi tādi faili, jo viņš ir diezgan smags, tā kā taisam vienu vaļā. Un taisam otru vaļā. Tas ir zip fails, ja jums Windows dators otrā pogā un unzipot. Tad, kad jūs redzat acu glitter, attaisat vaļā, redz šeit ir 5 faili. Tos 5 failus mēs iemetam iekšā tajā folderītī glitter. Šis folderīts. Redzēt. Tad, kad šis viss gatavs, šo mapīti priekš Macintosh'a mēs ejam pie Go template un savā tādā IPH mapē liekam. Ja jums cietais disks, pēc tam arī parādīšu. Priekš Windows datoru tur ir C diskā, IPH'ā un templates mapa. Tad, kad fails ir nolādēts, mums ir jāizdara tas pirmais darbiņš, kas ir, mums viņš jāuzliek uz mūsu tā C diskā, uz YPH mapes, tātad atrodam C disku, atrodam YPH, atrodam, tur jābūt iekšā dizainu un template, un pie templateiem ir jābūt visiem, nu, tām sagatavēm. Un tad te mēs vienkārši arī tā hopts ieliekam viņu iekšā, un mēs šeit jau garantējam, nu, ka tad viņš tā kā strādās pareizi, jo viņš ir pareizajā mapē ielikts iekšā. Tā, priekš Macintosh'ajam Go. Ejam computer, Macintosh HD, users, shared un IPH. Un redzēt templates mapa. Un šeit iemetat iekšā šo glitter mapīti. Šeit ir divnieks, viņš būs, tāpēc man šeit duplikāte. Šeit redzēt, es viņu jau esmu iemets iekšā. Tad, kad jums tas ir gatavs, ejat iekšā pašā folderītī un paņemiet, es domāju, vienu failu, kas, piemēram, es nezinu, kādu jums labāk krāsu patīk, es paņemšu kaut kādu, piemēram, rozā. Paņemam, nokopējam šo failu un uzliekam uz desktopa. Redziet. Un šo failu es nosaukšu par glitter sagatava. Kad mums tas ir gatavs, uzspiežam dubulu klikšķi un ejam iekšā. Redziet, ir atvērējis vaļā, uzspiežam layers, ja jums layers tādaļ nav, pie view un windows šeit layers būs. F9 uzspiežat un parādās layer poga. Tad mums ir šeit sarkanā acs, uz šī rūtainā uzklikšķinam virsū. Un redziet, mums atvērjas tādā ziņā mūsu tas gatavais fails. Un šeit mēs liekam virsū dizainu, kur šī layer sadaļa. Es paņemšu kaut kādu šitā dizainu uzlikšu un atceramies to, ka glitters un liquid glitters mums ir tikai fragmentāls dizains ar caurspīdīgu fonu. Nav jēga, ka jūs pilnu uztaisīsiet viņam pāri. No tā to glitteru vienkārši neredzēs. Piemēram šitādu, uzspiežam Ctrl-C vai Command-C, lai saglabājās, un redziet, ir, mēs redzam, kā izstās druka. Tad uztaisam, šeit piemēram es taisīšu uz 3 dizainiem. Es uztaisīšu 3 mapītes, lai jā, mums labā stūrā ir mapīta. 3 grupas, un šo grupu, to pirmo bildu uz pirmo grupu, ar knābi ciet un aci aiztaisam. Pirmais dizains gatavs, tagad mums vajag otro, uzklišanam uz otro, ņemam nākamo bildi. Tā, un... Ja jūs vēlaties, piemēram, apskatīties, kā viņš izstās telefona,
Es uzklikšu atpakaļ, šeit mums vecais dizains, lai rādītos jaunais. Uz šī uzspiežam Ctrl C vai Command C, lai saglabājās. Un redziet, tagad viņš ir saglabājies. Tad tas viss kārtībā. Šo pirmo bildu uzliekam uz trešo. Trešajā grupā. Knābis ciet, acis ciet. Un pēdējais trešais mums paliek. Atveicam lielāku kaut kādu, jā. Command C. Ieliekam apītē. Knābis ciet, acis ciet. Tad, ja mums 3 dizaini gatavi, iem iekšā action failos un mums jāuzliek tas jaunais action fails, tas mums atrodas turpat, ko mēs ielikām iekšā mapīti, iem iekšā go, computer, Macintosh, users, shared, IPH, templateos un kur ir glitter mapīte. Re, mums glitter Macintoshim datoriem un ir arī šeit pat arī būs glitters priekš PC datoriem. Uzklišanām dubulu klikšķi un šeit viņš jums ielādēsies. Re, viņš ielādējies. Sākumā, ko mēs daram, mums sākumā jāsaglabā dizaini. Kā mēs to izdaram? Uzspiežam Save 3. Un uzspiežam play pogu. Tad mēs ejam iekšā dizaina mapē, kur mums viss glabājās. Un redziet. Šeit ir tā, ka redziet, es nenoņēmu to rozo fonu nost, un viņš mums uz visiem uzdrukāja to rozo gliteri. Kā to mēs varam labot? Ejam iekšā tādā dizaina mūsu tādā failā, kas ir izveidots. Uzturam virsu, un kur ir glitters, noņemam aci nost. Tā. Un palaižam LVRAIS Save 3. Save 3, tas ir viņš saglabā pirmkārt mums 3 pirmos failus. Un redziet, viņš ir saglabājis visus failus. Un tagad mums vajag palaist action failu lielo, lai viņš mums samet uz vairākām bildēm, piemēram, es paņemšu, jūs varat atzīmēt viņus vairākus, piemēram, turot komandu vai, es domāju, alt vai kontrol, tas pats PC datoriem, uzklišiniet un jūs varat vairākus atklišināt un palaist actionu. Šis kā demo es paņemšu, piemēram, zeltītu un play. Un viņš mums tagad ņem bildes no dizaina mapas, kur mēs tikko ar to save action failu pirmo saglabājām. Ja jums sāk šeit gļuki kaut kādu mēsties uzreiz pārbaudiet, vai jūs neesat aizmirstuši to pirmo failu palaist, kas ir save 3 vai save 5, ja jums ir 5 dizaini. Mums ir ielādējis viss, redzam, ka viss ir gatavs. Tad šos failus mēs izkopējam ārā un ejam iekšā manos dizainos, kas jums ir font case. Un, piemēram, uztaisīsim atsevišķu viņa mapi. Glitter. Ejam iekšā glitter font case. Uztaisam vēl vienu folderīt un šis mums būs GL1 dizains. Taisam vaļā un iemetam iekšā failus. Redziet, šeit mums tās bildes. Piemēram, ja jums vajag arī citas krāsas, droši spiežiet nākamo un laižat vai atzīmēt vairākus. Ja jums ir, piemēram, iepriekš jau gatavi dizaini, piemēram, no citas mapas, piemēram, nu, ko jūs likāt, piemēram, fragmentālo drukus parastiem telefonu vākiem, jūs to varat uzreiz pataisno uzlikt arī, iet iekšā savā dizaina mapē, kur jūs liekat tos dizainus, piemēram, ja pavēcēm metodē.
ieliekat savus 1, 2, 3 kaut kādu bildi, un jūs izvērāties no šīs save 3 pozīcijas. Un jūs varat jau pataisno laist kaut kādu, nu, sev piemēroto, ko jums nepieciešams. Tā kā jā, ok, ejam tālāk, tad